Man patiesi prieks ar tevi satikties šādi virtuāli šodien šajā manā studijā. Es esmu Ingūna Petersone un šodien kopā ar Austrijas kompāniju Swap. Tevi vēlos iepazīstināt ar inovatīvu ideju un aicināt man pievienoties, ja mūsu mērķi un mūsu idejas sakritīs. Tāpēc sākšu uzreiz ar pašu svarīgāko. Kas ir mans produkts un kādu cilvēku problēmu šis mans produkts atrisina? Mans produkts ir šeit pat man blakus, un tas ir izsmidzināms sprejs, kas atrisina mūsu sieviešu un arī, protams, vīriešu lielāko ķibeli, tā ir gludināšana. Gludināšana tajā brīdī, kad nav nepieciešams gludināt, kad burzījums ir pavisam neliels, vai tīpaši tajā brīdī, kad mums gludeklis nemaz nav pieejams. Tādēļ šo produktu mēs varam uzskatīt arī par šī brīža aktuālo produktu priekš zaļi domājušiem cilvēkiem un arī priekš tieši steidzīgiem cilvēkiem. Tā būtu atbilde uz pirmo jautājumu. Otrais jautājums ir sekojošs. Parasti cilvēkiem, kas sāk strādāt ar mani. Kāda ir tirgus daļa, kāda ir šī te tirgus pieprasījuma vēlme? Tirgus daļa patreiz, es saku, gandrīz 100% brīva, jo uzņēmums ir jauns, un uzņēmums tirgu savu produktu piedāvā nedaudz vairāk kā 6 mēnešus, un sākums uzņēmumam ir Horvātijā. Patreiz ir atvērta Horvātija, Vācija, Polija, tātad tirgus daļa mums ir neizmērojami liela. Mēs strādājam uz visiem tirgiem, kur mūs dzird, jo patiešām sākumā mums vajag sadarbības partnerus. Patreiz mēs vairāk veidojam attiecības ar partneriem, kuri tālāk dod šo informāciju jau cilvēkiem, un tad, kad mums būs šīs te partijas un apjomi un nedaudz zināmi katrā no valstīm, tad mēs varēsim sākt arī tirgoties. Kāds ir šī produkta lietotājs? Šī produkta lietotājs, ja es minēju, ka tas ir gludekļa alternatīva, ir jebkurš, kurš spēj izsmidzināt šo te produktu un izlīdzināt burzījumu vietas. Un nākamais jautājums, kas partnerus parasti interesē, kādas sadarbības iespējas ir un kā viņš saņems savu peļņas daļu. Peļņas daļu uzņēmums mums izmaksā arī par apjomu, ko mēs esam veikuši. Tas ir apjomu, ko mēs esam paši iepirkuši, ko esam pārdevuši, un šis te procents ir ļoti interesants. Kompānija izmaksā pamazām, sākot no 20% līdz pat 50% un vairāk par apjomu. Tas būtu atbilde uz to, kādā veidā jūs saņemat savu peļņas daļu. Tas ir patiešo no kompānijas. To, ko jūs tirgojat, to jūs pats skaitat un pats rēķinat. Kas vēl ir svarīgi, kur jūs saņemsiet to? Kompānija patreiz maksā katram uz viņa norādīto kontu, bet tūlīt būs arī Austrijā kompānijas pašas karte, kura dos jums tiesības, jebkurā bankomātā izņemt jūsu nopelnīto naudu sadarbībā ar uzņēmumu Swap. Ar ko produkts atšķirās no pārējiem un kur slēpjas tieši šī te oriģinalitāte? Kā jau minēju, oriģinalitāte slēpjas tajā, kad mēs esam ļoti steidzīgi un, lai arī gludināšanas tehnoloģijas attīstās, mums nevienmēr viņas ir par rokai. Un ne visiem ir šīs tehnoloģijas, un es arī šodien demonstrēšu, es esmu paņēmusi diezgan sarežģītus apģērbu gabalus, viens no viņiem man ir mugurā, viens man aizmugurē, un arī uz pats Swaps stāv arī uz tāda interesanta gabala, kur es jums tālāk prezentēšu un rādīšu. Kādi ir mūsu līdzšinējie sasniegumi? Kā minēja uzņēmums, tā pa nopietnām darbojās tirgū apmēram 6 mēnešus, līdz šim brīdim ir vairāk kā 4000 sadarbības partneri, kurš vairāk, kurš mazāk strādā. Un šo te sadarbības partneru, kuri nopietni strādā un dod šo informāciju un ir izveidojuši savas komandas, atalgojums no kompānijas puses, ko kompānija izmaksā, tas ir 3000 eiro mēnesī. Konkrēti mūsu komandā mēneša laikā mēs esam sasnieguši viena cilvēka
to, ko viņš var saņemt no kompānijas atalgojuma apjomu 1000 eiro. Tas būtu, lai jūs varētu saprast par šiem te ienākumiem. Un tas ir tikai pats sākums, jo rēķināt, ja mēs šādā te veidā pelnām un pats produkts ir ļoti daudz sološs, tad šīs te peļņas iespējas ir neizmērojami lielas, tik cik var pelnīt ar mazu produktu. Kāda ir produkta cena? Produkta cena ir 9 eiro. Kompānija mums nodrošina gatavu internetu veikalu, kurā mēs tirgojam jau kompānijas izveidotā veikalā pat 12 eiro. Ja mēs viņu liekam savu veikala plauktā, ja tas ir iespējams, vai arī pārdodam kā citādi, tad, protams, kompānija nav likusi ierobežojums, pa kādu cenu mēs pārdodam. Iepakojums, vienas pudeles iepakojums ir 250 ml. Ļoti ekonomisks. Pagaidām esmu smidzinājusi, jo nu pat kā es šo projektu sāku, mana komanda strādā nedaudz vairāk kā mēnesi, tāpēc es varēju minēt jau šos rezultātus, un mans sprejs ir tikai pusē. Kāds vēl jautājums rodās partneriem? Kādas ir tieši manas stiprās puses, kāpēc sākt tieši sadarboties ar mani? Man ir vairāk kā 20 gadu uzņēmē darbības pieredze, ir arī ekonomiskā izglītības, esmu ekonomikas maģistrs, esmu vadījusi daudzus uzņēmumus, arī konsultējusi. Un mana stiprā puse ir tā, ka šobrīd es strādāju tieši ar šāda veida uzņēmumiem, un es redzu šo te strateģisko mērķi, kādā veidā viņu var sasniegt uzņēmumi, kuri darbojās lineārajā biznesa veidā. Šis darbojas nedaudz savādāk, tāpēc tā ir tā mana stiprā puse, kad mēs izrunāsim, es jums parādīšu to, kādā veidā jums ir iespējams strādāt, neskatoties uz to, ka nav jums pieredze šādi te darbojoties. Un paša produkta stiprā puse ir tā, ka viņam faktiski nav aizvietotāja. Tās ir divas tādas unikālas lietas, kuras varat izmantot un sākt strādāt tieši ar mani, ar Ingu un Petersoni. Cik daudz naudas vajag, lai uzsāktu šo te vai nu pilnībā jauno biznesu, vai arī pievienot savam biznesam jau esošajam? Sākumā starta kapitāls ir, ja pudelī mēs pirmo reizi pērkam no kompānijas par 12 eiro, un mums vienā kastē iepakojumā ir 8 pudeles. Tad rēķinat paši kopā, bet ar visu piegādi, kas ir 6 eiro, mums pirmais starts sanāk 106 eiro. Tas būtu pats sākums. Pēc tam kompānija, tad, kad jau jūs esat sācis savu biznesu, tikai tad, kad parādījusies jūsu pirmā peļņa, tad kompānija jums dod iespēju jau pirkt pa 9 eiro, un katru mēnesi jūs savā biznesā ieguldat 42 eiro, kas ir, lai jums būtu materiāls, ar ko strādāt. Jo faktiski šis ir krīzes laika bizness, kad cilvēkiem trūks darba vietu, kad cilvēki var strādāt attālināti, sadarbojoties ar jums, sadarbojoties ar uzņēmumu, un šeit ir ļoti mazi ieguldījumi biznesā. Tas būtu tā ļoti īsti, ko es vēlējos paskaidrot par naudas ieguldījumu un par to, kā strādāt. Un, lai jūs uzsāktu, protams, vajag vizītkartes vai materiāls, tas ir pēc jūsu ieskata, kompānija dod jau gatavu internetu veikalu, ar kuru var strādāt. Piegādi mēs arī esam atrisinājuši jau, kā mēs piegādājam. Piegādes izmaksas uz katru valsti var nedaudz svārstīties, tāpēc mums ļoti steidzami vajag palīgus. Un konkrēti palīgus man šobrīd vajag 4 nopietnus biznesa sadarbības partnerus. Tikai 4, un es strādāju. Kādu peļņu es prognozēju? Kompānija sākot no 20% izmaksā, tas ir, ja man ir 4 šie te sadarbības partneri, ar ko es sāku, un līdz pat vairāk kā 50%, kad jau mēs esam savu komandu izaudzinājuši. Tas būtu tas, ko es gribēju noprezentēt tieši par iespējām strādāt šajā krīzes laikā un krīzes apstākļos. Un tagad būtu vieta demonstrēšanai. Redzat, ir dažādi uzņēmumi, ar ko strādā, un šī prece ir tā, ar kuru mēs varam likt kopā ar dažādiem produktiem. Piemēram, audumu veikals vai, piemēram, veikals, kas vēlētos strādāt ar dabīgiem materiāliem. Ļoti jauki. Šīs būtu kā produkts, kuru piedāvāt klāt. Jo ar gludekli
gludekli nemaz nav tik viegli izgludināt. Redzat, šīm te vieliem konkrēti no skapja izņemot ir šī te vīle. Rādīšu tagad jau uzskatāmi, kā mēs izlīdzinām. Es sakratu šo te spreju un izsmidzinu apmēram 30 cm attālumā. Tieši šeit es parādīšu uz burzījuma vietu. Un ņemu ar rokām un izlīdzinu. Es ceru, ka video šeit pietiekoši labi būs redzams. Nevelti es teicu, kad es esmu uzvilkusi šo te žaketi, viņai ir ļoti daudz vietu, kur pavisam ar gludekli grūti tikt klāt. Pamēģināšu, kā tas uzskatāmi. Ja jūs redzat, jā, tagad priekšpusē pilnīgi viņa nav negludināta, nekas ar viņu nav darīts. Mēģināšu tagad izsmidzināt un pavilkt. Jau jūs rezultātu redzat, un audumam ir apmēram 20 minūtes jāizžūst. Ņemšu jau rādīšu uzskatāmi. Šī te ir nu pat kā izņemta no veļas mašīnas. Pirms video uzņemšanas šo te daļu es jau ņēmu un sapūtu un pastiepu. Jūs redzat jau apkaklīti un paskatāties apkaklīti otrā pusē. Ja? Šī apkaklītes daļa ir apstrādāta, šī te otrā pusē. Nu, arī gludināt, piemēram, šo te blūzi ir sarežģīti. Un šeit ir īpaši pie kabatām un tajās vietās. Nu, parādīšu tagad varbūt uzskatāmi, nu, ņemsim aizmuguri, kura pilnībā nav apstrādāta, uzpildīšu spreju. Ļoti viegli ar viņu ir darboties, tāpēc viņu var uzticēt arī bērniem. Un par daudzumu tas jums jāskatās, cik katrs konkrēti viņu ļoti maz vajag. Varbūt man būs ērtāk. Un uzskatāmi jau parādu, arī šeit jūs redzat mitruma pēdas, tāpēc viņu nav ieteicams izsmidzināt un uzreiz apsēsties, tad būs atkal viss saburzījies, bet minūtes 15, 10, ja plānāks audums, mēs ņemam izsmidzinām, atstājam, lai izžūst. Cilvēki jautā, kas tas ir par materiālu, kas tas ir par sastāvu, kas tik brīnišķīgi izlīdzina audumu. Sastāvs ir 3 dabīgās eļļas, un tad sekojoši man cilvēki uzreiz jautā, vai neatstāja traipus, plankumus. Neatstāja, jo šī formula ir izstrādāta ļoti perfekti, un šim te līdzeklim, izgludināšanas līdzeklim, ir arī dermatoloģiskais tests. Viņam ir ļoti jauka, patīkama svaigas veļas smarža. Pēc tam šī smarža, protams, pazūd, tāpēc viņu var lietot arī galdautiem. Galdauti, kā tāpēc es šeit rādīju, ja, kad galdautu mēs uzklājam, mums vienmēr ir nepieciešams gludeklis vai arī jaunās tehnoloģijas izmanto, jo šīs te locījuma vietas no salocīta parasti skapī, kad izņemam, viņas ir. Lūk, šis te bija uzskatāms piemērs, kādā veidā darbojas šis produkts. Produktu šobrīd pieprasa katrs, ar ko es satiekos, katrs viņu jau grib iegādāties, bet mums patreiz ļoti nepieciešami sadarbības partneri, kas palīdzēs mums virzīt un veidot apjomu, lai mums nebūtu pa vienai kastei jāsūt uz Latviju, pa vienai kastei uz Angliju un uz pārējām valstīm. Uzsākat mani tautieši arī citās valstīs uzņēmēju darbību,
Un tā uzņēmējdarbība var būt gaužām vienkārša. Par to es pastāstīšu arī vēl citos video. Uz tikšanos ar tevi kopā bija Ingūna Petersone. Parasti zem video vai arī kaut kur netālu var atrast informāciju, kā tūlīt var sūtīt ziņu. Jums nav uzreiz jāpērk produkts, jūs dosiet man ziņu un jūs saņemsiet atkal automātiski vēstules un automātiski skaidrojumus, un pēc tam mēs varam arī saslēgties Skype'ā vai sazvanīties. Un tikai tad pieņemsiet lēmumu un kļūsiet par sadarbības partneri un strādāsiet. Uz tikšanos!